Mihails Bogdanovs ar ripu ievadīs uzbrukumu. Tur laukuma vidū, bet tikmēr skaista epizoda vārdu priekšā un atklāja Eriks Ozolapu maču rezultātu. Izdodas izmantot skaitlisko vairākumu monarhiem. Nu un izvirzās vadībā monarhi pārspēc Henry Sanche. Nu un Ozolapam šis ir jau 11. Vārdu gums šajā sezonā. Jā, nu skaista epizoda, skaista apspēlē Henry Sanche Ozolapa. Un arī raida Bogdanovs rīpa ārpus savas aizsardzības zonas. Livars Lāns. Un labi iespēja Livaram Lānam. Precīzs metiens vārtu augšajā stūrī un rezultāts 1-1. Izdodas Prizmas hokejistiem visbeidzot panākt neizšķirts šajā mačā. Jauskas un uz priekšu dodas Želbauskas. Centās tur nopelnīt skaitlisko vairākumu. Tās viņam neizdodas. Un Ozolapa pārtvēr ripu. Ozolapa 2-1. Izdodas Ērikam Ozolapam panākt 2-1 skaitliskajā mazākumā. Un jau otrie vārti šajā mačā Ozolapas kontā. Un pašlaik, kad trešajā periodā aizdītas precīzi puse. Ļoti nozīmīgs vārtu gums Ozolniekiem, kā jau teicu, katru vārtu šajā trešajā periodā. Ir ļoti svarīgi. Pārtvēr Fadējos rīpu Macijevskis. Un bloķē Ivanovs šo metienu ar slīdu šķiet. Un no jau Ozolnieku pretuzbrukums 2-1 pie Lībsbergs. Un arī vārti 3-1 panāk Ozolnieki. Skaista izspēle, skaists pretuzbrukums. Raida Edgars Lībsbergs rīpu vārtu augšajā stūrī. Gūst jau savus 18. Vārtus sezonā. Nu, un pašlaik vēl minūtu un 21 sekundi līdz maču beigām. Šķiet ar to šī maču liktenis arī ir izšķirts. Un visbeidzot, pēdējā abu komandu savstarpējā tikšanās reizē regulārajā čempionātā būs izdevies monarhiem pārspēt Prizmas hokejistus. So, a tough loss today, 1-3. It's first loss versus Monarchs. So, there are no chances left for you to finish in the second place in the tournament. What do you look forward? What do you expect from Daugavpils in the quarterfinals? Yeah, like we knew already before the game that we are not making the second place, and we weren't ready for this game. Like, yeah, and we have to come out against Daugavpils better than this. And they are missing some key players like two defender and everything. And I'm sure that we are coming out like for Daugavpils, like for playoffs. Yes. Is there a chance the team might underestimate Daugavpils and they could surprise you, win a game or two? I don't know. Like we have to be ready, but I think like that's gonna be like we are all thinking about that we are coming in the semi-final, and then in the semi-final it's gonna be harder than this. But I think it's gonna be easy. Yes. Well, if I ask Monarchs, you know, many of their players are rather old. They don't have that many practices as well. So they would probably answer me that they would like to play rather against Daugavpils than to start from the semis, because then they would have more game practice. Isn't it the same with you, or is it the other way around? I don't think it makes a big difference. Like you have 3 games to win against Daugavpils, and they're like you have a 4-hour trip, and I don't think it's making a big difference. Nice game. Yeah, thank you. So, this was the first season for you in Latvia, and the regular season's over as well. How would you rate your own performance? Yeah, I'm like, the team was really good with me. They like accept me like really good, but I'm not happy with my play. Like, I don't know. Like, the second goal is my mistake, and I'm not playing as well as I can. But I hope I'm coming ready for playoffs. Yeah. Is this the only season in Latvia for you, or is there a chance we might see you back in the league in autumn? Maybe later, but I signed already 2 years in Switzerland, and so I'm getting ready here. And yeah, I would like to come back here because it's a great like experience and everything, and there are great people. And yeah, it's a new experience for me here in this new hockey league. It's great, yeah. Where have you signed? I was signing in Red Ice. All right, yeah. NLB team. Yeah, all right. Yeah. Finally, what did you expect from Latvian League before you came, and how did it turn out? So I was playing in Geneva, and I was talking already with Daugavins,
and he told me like, it's not a fast hockey, but like there are a lot of experienced guy, and yeah, it's not easy to play because they are all older than you. They have more experience than you. I'm a good skater, but it's like there are a lot of experience, and yeah, it's guys like Matsiosks, you know. It's a pleasure to play with him, and yeah, it's great. All right, thank you. Good luck. Thank you. In the playoffs. Nu tad beidzot, pēc iepriekšējās spēles par Prizmu ar tevi runāju, toreiz teicu, ka nu, nav jau Prizma nepārspējama, kas arī, protams, tiesa pieci zaudējumi bija tobrīd aiz muguras, un beidzot izdevās pārspēt, kas uzvaras pamatā, kas panākuma atslēga. Iemetām pa vienu golu vairāk, nē, diviem goliem vairāk nekā viņi, nu. Tas arī bija tas, kas pagājušajā spēlēs pietrūka iemest vairāk. Tā jau spēle atkal šodien bija līdzīga. Tas arī viss. Jā, un spēles jums tiešām labām komandām ir bijušas gan sīvas, maz vārdu šodien, starp citu. Kā Žabutinskis vārtos darbojās, tavuprāt? Nu, ļoti labi, tikko kā viņš atnāca. Nav nekas pret Žurkovu. Žurkovs arī malacis labi sāka sezonu. Bet nu, viņam, diemžēl, trauma, un Žabutinskis tiešām ļoti daudz palīdz komandai. Un cerams, ka play-offs arī tas daudz ko palīdzēs. Žurkovs notraumējās kad? Nu, viņam sanāca treniņā roku salaust, tā kā kaut kādu mēnesi apakaļ pusotru, man liekas. Okay. Nu, tagad play-off priekšā jau sestdienas spēle pret Dinamo junioru. Nu, lai cik viņiem tā kā otrā sezonas pusē nebūtu gājis grūti, tomēr arī jums savstarpējās spēlēs vairāki zaudējumi pret junioriem. Kā jāspēlē, kas jāņem vairāk? Noteikti jāspēlē disciplinēti, un arī junioriem, cik es sapratu, nāks klāt dažu spēlētāju no Dinamo, HK Rīgas. Tā kā noteikti tā būs pavisam cita komanda, kas ir bijusi pēdējā pussezonā. Tā kā nu, tur būs diezgan smagi. Nu, vispār šogad, man liekas, play-offs būs jebkurš var vinēt, man liekas. Tā, man liekas, sen nav bijis. Nebūs tā, ka ne pirmajā spēlē, bet sērijas turpinājumā jaunie jūs uz vienas slidas jau apsildos? Nu, es domāju, ka uz vienas slidas nē, vienīgais, ko viņi var mūs noteikt fiziskāk, bet nu, mums jānospēlē ir gudrāk. Tomēr puikas trenējās katru dienu pa divām, trīs reizēm, man liekas, ieskaitot savus treniņus. Mums mazliet treniņiem retāk un visi komanda strādā. Bet, nu, tad jau redzēsim. Nu, galvenais jau tāds spēles disciplīna, tas arī uzvar hokejā. Paldies tev, veiksmi tālāk. Paldies. Jā, paldies.